Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi William Hill TV skatītāji. Šodien, nu nevis ciemos, bet šodien es uzaicinājos uz sarunu. Esmu Latvijas izlases saspēles vadītājs Arturs Žagars. Sveiks, Artur! Sveiks, sveiks, Valdi! Kā lietuviešu valoda? Viskas garai. Viskas gerai? Nu, runāt nē, bet nu daudz saprot, jā. Diezgan viegli valoda. Nu tā, valoda. Jā. Tā moļis labi tur vēl tur. Jā. Nē, tad, kad kaut ko runā komandas, bija tajā to kontekstu ar salikt kopā, tajā diezgan vienkārši. Nu ko, klausies, bija tā kā vai tā kā varētu pateikt, sniega bumba uzkrit uz galvas te visiem sezonas sākumā, kad tu esi izdomājis spēlēt Lietuvā. Kas tas bija tāds, Artur, pastāstīt? Nu, tas viss īstenībā diezgan interesanti sākās, jo es tieši tajā brīdī biju Las Vegasā, tajā Summer līgā, un par cik tā stundu atšķirība diezgan liela ir. Tad pienāca tāda ziņa no aģenta, kad ir tāda iespēja parakstīt Nevežos, Kedaiņos, zināms treneris, tāpēc, ka viņš ir Lietuvas izlases treneris, manai paudzē tieši bijis, un mēs tā teikt pazīstam, esam bijuši, un kad būs daudz spēles laiks, būs svarīga loma komandā, un tas bija tas galvenais, ko mēs meklējām šovasar. Tāpēc izlēmām, ka paliksim pie tā. Ok, mēs visi zinām tavu meistarību, nekur viņa nav pazudus, bet kā arī ar veselību? Tas ir galvenais jautājums. Jā, nu pagaidām viss kārtībā ir, pagaidām viss normāli ir. Cerams, ka tā arī būs, bet nu tiek strādāts to, un tā kā jābūt visam kārtībā. Tā ir pēdējā sarunā, ko tu teici attiecībā par to traumu, kas tev bija gurni saistīt, ja? Jā. Tas tev tagad pilnīgi nekas nav vairāk? Nē, tas man netraucē vairāk. Tur es arī turpinu strādāt visu uz to pašu, uz to gurnu. Tā teikt nevis gurnu, bet tas nezinu, kā latviski ir, bet tas pelvic bone. Tas, kas ir, tas ir gurnu pa lielam kalus, jā. Tur pašā vidū bija iekaisums, un ar to viss tikt galā, un vairs tas nesagādā nekādas problēmas. Ok, es saprotu, tu brauc, tev tur arī internets bišķi staigās. Dzirdi man, viss normāli tagad? Es dzird, bet es saku, internets var apstāties, tas nekās ok. Jā, ok. Vai iesim tālāk, nu, teiksim, tas sanāk tā, ja tev kāds ir redzējis treneris un tev redz, kā tu esi spēlējis, viņš tev tā pat ļauj spēlēt, kā tu spēlēji juniori izlasē? Nu, es neteiktu, ka tā pat, tāpēc, ka profesionāls basketbols tomēr ir daudz citādāks, tā teikt, jābūt ir daudz, varbūt, ja tu esi līderis junior komandā un tev ir tāda pilnīgi zaļā gaisma, tad savā ziņā profesionālā basketbolā tev tā zaļā gaisma būs ierobežota, jebkurā gadījumā, ir tīpaši kā jaunam spēlētājam, tev kaut kādā veidā ir jāieliek kaut kādos rāmjos, kas neierobežo tevi, bet tie ir tāpēc, lai tu var mācīties no tā un varbūt būt gatavākam spērt to nākošo soli, jo, ja, piemēram, pilnīgi zaļā gaisma ir un nav nekādas robežas, tad jau, protams, uz nākamo komandu, kad aiziet, tad var atkal pagriezties viss tā, kad nemāk pielāgoties varbūt. Bet tādā ziņā tas bija noteikti liels iemesls, kāpēc es tur parakstīju, jo, kā es minēju iepriekš, ka tieši tās minūtes tika garantētas un tā svarīgā loma komandā. Nu, 30 minūtes, tas ir liels, teiksim, laiks laukumā. Tu biji gatavs fiziski? Nu, līdz šim es nebiju spēlējis 30 minūtes, tāpēc mentāli galvā es biju gatavs, bet nu, nezināju, kā būs, kad tiešām pienāks laiks spēlēt, bet, nu, protams, ar katru spēli jau tu sāc saprast, kā tie spēki, kurā brīdī pietaupīt vairāk, kurā brīdī izlikties kārtīgāk, un tas jau arī nāk viss ar pieredzi kopā, bet nebija nevienā brīdī tāds sajūta, ka es nevaru pavilkt 25-30 minūtes laukumā. Nu tas ļoti cerīgi, jo mēs visi zinām tādām bailēm. Nu, domāju, nu kas te būs? Nu, visi pagaidām kārtībā. Labi, iesim tālāk, teiksim, ar ko tu varbūt arī pats sevi, kā tu pats raksturot to savu spēli? Jo tev tā, nu, varbūt tehniskie rādītāji ir ļoti labi. Jā, nu es domāju, ka, protams, tā parocīgā spēle man ir ātras basketbols. Ātris basketbols, daudz transition spēle, un, protams, arī, ja kāds brīvs metiens, tad nekautrēties izmest pirmajās sekundēs uzbrukumā. Tā ir tā parocīgākā, es teiktu, šobrīd. Bet tā pašā laikā arī esmu pielicis aizsardzībā, un vispār kopēji palielam
pirmā sezona, ka es varu pats pat pārliecināties, kur es esmu labs, kur varbūt man piestrādāt vairāk, kur ir reāli mīnusi vai kaut kā tā. Jo iepriekšējās komandās tomēr nebija tās minūtes tik daudz un nevarēju pats īsti pat saprast, vai es varu izdarīt šito, vai es varu izdarīt tā. Tā kā palielam pirmais tāds profesionālais gads, kur ir svarīgi loma komandā un līdz ar to jau viss nāk tāda pieredze un diezgan daudz tā vienlaicīgi tev viss tiek iemest cekšā, jo visu laiku ir spēles, tu visu laiku saproti, visu laiku jauna informācija un tad beidzot arī var kārtīgi strādāt uz to. Nu, tev ir tikai 22 gadi, nu būs šogad 23, jā? Ja? Kā tu domā, tu biši pātri ieliec tur tajā vilcienā, ka tu, nu, kādreiz Jordans sasāk 23 gados pārgāja, nu tādā lielā basketbola. Tu uzskati, ka tu biši pasteidzies ar visu to specializāciju, kā tu domā? Nu, es domāju, ka varbūt tas bija vairāk tā no mēdījiem pēc U18, kad varbūt man pašam negribot, bet sanāca tā, kad apkārt tik ka pasniegts, ka ir kaut kāds tas hypes apkārt man ir, un tad cilvēki ļoti daudz sagaidīja no manis tādā, tā teikt, agrā vecumā, ja. Un protams, kad es negribu teikt, ka es pasteidzos, bet tādā ziņā, kad es ielecu iekšā ātri tajā profesionālā basketbolā, savā ziņā tas ir plus, jo es dabūju daudz pieredzi. Plus vēl es pavadīju daudz treniņus kopā ar augstu līmeņu saspēles vadītājiem, kas man bija priekšā tajā brīdī Badalonā. Es domāju, ka es nebūtu tagad šeit, kur es esmu, ja es nebūtu ielicis tur tik ātri. Tā kā savā ziņā katram savs ceļš, un ja būtu vēlreiz tāda iespēja, es domāju, ka es vēlreiz darītu tāpat. Artur, meistarību nodzert nevar atcerēties, ja? Un arī ir tāds teiciens mums vecējiem tāds, zini, tā kā tev tā meistarība bija, viņa nekur nepalika. Manuprāt, ja ir veselība, tad tu vari sev realizēt, var. Es skatījos to jūsu komandu, klausies, nu tur arī kiši miši jums ir, ja? It kā baigi Lietuvas kalve, viens lietuvietis pamatā tikai. Jā. Nu, mums īstenībā ir novākusies tāda ļoti interesanta komanda. Es domāju, ka mēs esam stabili jaunākā komanda. Mums ir ļoti liels potenciāls un talants uzbrukumā tieši un vispār kā komandai, bet tāpēc, ka mēs esam tik jauni, viņu brīžiem varbūt nesenāk spēlēs parādīt, un tāpēc arī mēs katru spēli paliekam labāk un laikam ejot arī paliekam labāk, bet cik dzird no malas un tā, kad viena no labākajām komandām, kāda ir, tā teikt, nevežos bijusi pēdējo gadu laikā, arī tagad cīnāmies par play-offiem, tā kā interesanti komanda. Un runājot par lietuviešiem, jā, nu, ir sanācis tā, ka tie ārzemnieki, kas tika paņemti, tā teikt, jaunie, un arī viens tāds diezgan veterāns jau ir ļoti labi spēlē, un tiem liešiem, kas tur ir arī jaunie, tiem varbūt mazāk sanāk, tāpēc, ka tie ārzemnieki, tā teikt, varbūt labāk spēlē šobrīd. It kā vienkārši, bet tajā pašā laikā tur apakšā ir bišķi sarežģīti, tad basketbols ir basketbols, tu jau labāk zini arī. Klausies, jums ir tāds lietuviešu labs uzvārds, Lavrinovičs, tas ir dēls? Nē, man liekas, ka nav. Nav, jā. Ja godīgi, mēs neesam par to runājuši, bet man liekas, ka nav. Nē, viņam bija divi brāļi, tā kā Lavrinovičs, jā? Nu, jā. Nav. Nav? Es esmu diezgan pārliecināts, ka nav, jā, bet jāpajautā būs. Es neesmu no, pajautā, ļoti interesanti. Viņš 2005. Gads, nu, pilnīgi iespējams, ka varētu arī būt, jā, tā kā... Nē, viņš tās Lavrinovičs, kas mums komandā, viņš 99. 1999. Ā, 99. Nu, tur jau pat ir nav tik tālu. Jā, jā. Tu ātrā, zini, kā ātri uztaisīt, droši vien varbūt kaut kur. Labi, tu to noskaidro, man ļoti interesē. Runājot par Lietuvas līgu kopumā. Ko tu varētu pateikt? Tā, nu, es pats tur spēlējis pret un zinam. Es pats zinu, bet ko tu, kā tu varētu rakstīt Lietuvas līgu? Nu, ja godīgi, es īstenībā nebija tā daudz sekojis Lietuvas līgai, pirms es parakstīju tagad, bet... Man vienmēr likās, ok, tur divas, trīs komandas ir tādas labas, Eirokausa, Eirolīgas, Čempionlīgas komandas, un pārējā tāda līga tāda, nu, ir komandas un tā. Bet tagad, ka pats uz savu sādus ir pārbaut, tad tā līga īstenībā ir diezgan jaudīga, daudz jaudīgāk nekā man likās. Un tādā ziņā, kad pēdējā komanda, labi, es būšu godīgs, Žalgiris ir galvas tiesu, tā teikt. Nevis galvas tiesu, jā, es teiktu galvas tiesu labāk par tām apakšējām komandām. Bet visas pārējās komandas nekad nevar zināt, kurš vinnēs. Un tas, man liekas, tā ir tāda vispusība tajā līgai, kad jebkuru komandu, ar kuru tai spēlēt, mājās vai izbraukumā, tā būs līdzīga spēle. Un to es noteikti negaidīju. Tas ir viens, kas man pārsteidz ļoti.
Arī mūsu, arī mūsu norakstīja sākumā jau sezonas, kad Nevēžas tur jaunākā komanda, viņi tur uz izkrišanas robežas būs, bet, nu, kā redz, tagad paši arī cīnāmies par playoffiem un esam playoff robežās, tā kā sezonas otrā puse būs vēl interesantāk. Kā lietuvieši par teviem latviešiem izturās? Nu, dzirdā no tribīnēm izbraukumos, dzird žirga galvas, visu pārējo. Arkļa galva jau ir, arkļa jā, galva. Jā, jā, tur. Lietuviski. Savējie fani braļukas un izbraukuma fani vēl vairāk tev, tā kā tā teikt, brauc augumā visu. Tā kā. Var pateikt tas kaut ko lietuvies. Interesantāk, ko tieši, kas tieši tāds jautrāks bijis? Nu, nē, nu, mums bija Neptūnas izbraukuma spēle, un tur tā arēna diezgan liela ir, un tur nav tik daudz cilvēku. Diezgan klusi, tā kā tur tos fanus baigi labi var dzirdēt, un tad tur bija visādi krievu lamu vārdi, žirga galva tur un viss pārējais, tā kā tas tāds trakākais, tu visu sadzirdēji, jo tāpēc, ka to tu dzirdi, jā, ka tas stāv sodmetiem līnijas, to tu var itī dzirdēt, jo zālē tāds klusums, un tas viens tāds pāris aliņas iedzērs ir, un tu var jūst, kad nāk viss ārā, ko domā. Labi, skatītāji, kā, teiksim, speciālisti visi, nu, kā vērtē Latvijas basketbolu kopumā, kā tu jūti to? Nu, tieši mums varbūt nav tas pats augstākais līmenis ar, tā teikt, dakteriem un fizio, bet mums ir ļoti augstā līmenī strength coach, nu, svaru zālē, kas ar mums strādā, bet ja sanāk kaut kāda mikro traumaņa vai kaut kas, tad bišķīt ilgāk varbūt laika vajag, jo mums šogad ir tā fizioterapeita, kas mums ir, viņa ir pirmo gadu tikai kā mācekli paņemta, jo, nu, tai komandai nav tik liela tas budžets, tā teikt. Līdz ar to varbūt nav tas pats augstākais līmenis ārpus laukuma, bet uz laukuma treneru, piemēram, tas treneru stils, kā viņi pasniedz visu scouting un kas tas communications savā starpā notiek uz un ārpus laukuma, tas ir ļoti augstā līmenī, man liekas. Tādā ziņā ar Spāniju grūti salīdzināt, jo mēs zinām viss, kā Spāņi ir. Viņiem tāds pofiks pa lielam ir. Tur vienmēr būs kaut kāds miscommunications dažos brīžos. Un visādi varbūt. Bet te Lietuvā te ātri viss notiek. Un tādā ziņā nav nekādas problēmas pagaidām sanāk. Nu redz, tu ilgi neesi spēlējis Latvijā. Tā viss apmierīja. Tu ilgi neesi spēlējis Latvijā, jā? Un kā tu varētu salīdzināt Lietuvas basketbols? Ar ko viņš ir pārāks par mūsējo? Nu, es domāju, pirmkārt, tas viss sākās no pašām saknēm, ka tā ir tāda baigā kultūra Lietuvā, tas basketbols. Tas basketbols tomēr pilnīgi katrā, uz katra stūra restorānā vai kur vienmēr viss ir basketbols, vienmēr visi fano pa basketbolu, visi zin, kas ir basketbols, un tas jau tādu cilvēkiem iedod to, man liek, to ideju jau, ka tu ej uz spēlēm, visi tur atbalsta kārtīgi un tā. Visi bērni iet basketbolā, tur nevi cits sportvēs nepastāv, un tas sākās ar to, līdz ar to, vairāk, tā teikt, varbūt izaug, vairāk iespēja lietuviešiem ir tur, piemēram, bērniem, jo vairāk bērni iet uz basketbola skolām un tā. Bet kopumā, nu, grūti pateikt, nu, es domāju, ka talants ir nedaudz augstākā līmenī, tā kā tādam vidējam basketbolistam no Latvijas vai no Lietuvas, es domāju, Lietuvas spēlētājiem nedaudz varbūt augstāks tas talanta līmenis ir un tāds, tā teikt, zemnieciskāk tie lejuši ir tādi kapļi vairāk. Un uz to viņi arī daudz paņem. Redz, es arī 50% uz lietuviešu asins, tā kā es tagad saprotu, kas ir lietuviets, jā. Es mums nezināju, tad tik labi tagad es to zinu. Nu, ko bārā, Aliņa, tev lai pabrīvu? Bārā, mums īstenībā ir viens restorāns tikai tajā pilsētā, baigi maziņš viņš ir. Tā pilsēta baigi maziņa, tā Kedēņa ir. Un tur mūs viss, pat cik mēs tur katru dienu ejam, mēs tur mūs viss jau kā savējos sagaida, jau vienmēr ir ēdiens jau uztaisīts, pirms mēs atnākam un tā kā tur baigi forši viss ir, jā. Nu, redz, tad, kad es spēlēju savā laikā, tad mums, man pat benzīna lej pa brīvu, saprotu. jā, nu te arī kafēnīcās vai, piemēram, kad tai benzīna ielēja kaut kādā Circle K, tad tur kafiju pa brīvu iedod, jo, nu, tajā pilsētā jau, kā es minēju, varbūt īstenībā pat Latvijā kaut kādā mazpilsētā, tur visiem būtu vienalga pa basketbolu. Bet šitien, te, nu, katrā pilsētā visi zin savus komandas spēlētājus, tur visi atpazīst baigi un baigi tādā cieņā uzreiz viss liekas. Klausies, man ir tāds personīgs jautājums. Ar tev ar VF-u bija kaut kāds sakars vispār? Nu, tāds nenopietns vasarā. Vairāk nu, bija tā tīva saruna. Ko nozīmē nenopietns? Nu, bija saruna ar treneri Gailīti pirms izlašu loga, bet nu, nekas netika ne garantēs ne vienam, ne otram. Tā kā tur bija tīri tādi idejiski, teorētiski runājām. Tā kā tur nebija nekas tāds, man liekas, baigi nopietns.
Ok, labi. Ja runājam par plāniem attiecībā par komandu, jā, Kedaņu, kādi jums tur ir plāni? Vispār, kāds tev ir līgums? Tikai uz šito gadu. Tā kā tu esi brīvais aģents pēc būtības? Jā, pēc šīs sezonas es esmu brīvais aģents. Nu, ok, tad es saprotu, ka nospēlē un ir jau kaut kādas iesmiņas jau redzams ir jau uz nākošo sezonu. Nu, bija kaut kāds iesmiņas jau sezonas vidū, jā, bet to es pagaidām negribu atklāt, bet man tā ideja pagaidām bija tāda, ka vienalga kāds būs tas tā iespēja varbūt vai kāda komanda gribētu man redzēt savā sastāvā sezonas vidū. Es tomēr gribēju tādu pirmo kārtīgo solīt iespēju savā basketbola karjerā, kad pabeigt sezonu vesels ar vienu komandu un tad tālāk skatīties un iet solīt pa solītam uz augšu nepārspēlēt ar kaut kādu baigi lielo lēcienu vai kaut kā, bet pieturēties pie tā savā līguma, pabeigt sezonu šeit. Plus vēl pat cik es ļoti izbaudu basketbolu, tagad par cik man daudz minūtes un daudz spēles laiks un lielu lomu komandā. Tas basketbols, protams, arī vairāk sāk patikt automātiski, zin kā, un tā bauda pret spēli atpakaļ atgriežas un tāpēc gribas pabeigt to sezonu šeit. Un tā jau vasarā skatīsies, kā būs tālāk. Es saprotu, ka jūs ar Žalgiru vēl neesat spēlējuši, ja? Spēlējām sākumā. Man liekas, sākumā, ja? Bet Nolandu Šmitu sazvanāties, ir kaut kāds kontakts? Jā, ik pa laikam ir, ik pa laikam viss kārtībā. Te jau lieta var mazdeņa. Īstībā mēs arī Barcelonā dzīvojām, nu, pa lielam blakus. Kad viņš Barcelonā bija, es biju Badalonā, tad mēs tur blakus bijām. Bet, nu, kā katram tas, tomēr, grafiks savs ir, un tad jau grūti tā atrast to vienu brīvdienu. Un, kad ir tā brīvdiena, tomēr gribas mājās vairāk palikt. Un, tā kā esam otro gadu pēc kārtas, jau pa trešo gadu pēc kārtas blakus, bet tā, kad baigi iziet vakariņās, nekur ne. Tie ir tā sarakstoties. Ok, iesim tālāk. Nu, Latvijas izlastūliņa būs, saprot, jums spēles nav vairāk, ja? Jā, nav vairāk. Tad jūs gatavojaties jau uz izlasi. Tu brauc uz mājām jau, ja? Vai kā? Vai tu jā, tur... jā. Es esmu Rīgā tagad jau. Jā, ok. Tad kādas cerības tu saist ar izlasi? Jo tā arī tev nesanāca tā normāli nostartēt. Mūžīgi kaut kādas problēmas tev tur bija. Jā, tas ir tās kaut kāds nerakstītais likums arī bijis. Vienmēr kā izlase pienāk tā kaut kas ir vai nu Covids, vai nu vēdera vīrus, kaut kāds saindēšanās, tad kaut kāda mikrotrauma vai kaut kas. Tā kā cerams, ka tagad es nemaz negribu skaļi teikt neko, lai nekas nenotiek. Tā kā cerams, ka viss būs kārtībā un tajā redzēsim, kā būs. Nu, izlase ir tikus uz pasaules kausa. Nu, kā tu skaties uz to? Nu, protams, ka tas ir viennozīmīgi, tas ir tiešām nereāli tādā ziņā, un otrkārt, protams, ja man būs kaut mazākā iespējas uz visiem simts būt, protams, gatavs palīdzēt. Nu, es saprotu, ka tagad divas spēles, kas neko nenozīmē, nu, izlasē pēc būtības, nu, varbūt reitīgi punkti kaut kādu tur augstāk nākotnē, bet, principā, sastāvs arī būs nosaukts, ir treneris ir nosaucis, nu, gribēs maukt tagad pa visu 100-200. Nu, es domāju, ka noteikti. Nu, tā ir tāda iespēja varbūt arī parādīt trenerim tam Luka Banki, pat cik viņš man iepriekš varbūt nav tik labi redzējis, jo Badalonā man nebija minūtes. Tad, kad bija tagad izlašs loks, man bija Covids, tad tam trenerim Lukam arī grūti tā saprast ir, ar ko rēķināties, kad pasauc man. Kaut gan tagad, protams, man ir vairāk minūtes tajā nevežu sastāvā, un tagad viņš jau vairāk saprast arī kāds saskā basketbola spēlētājs, bet es domāju, ka tā ir tāda laba iespēja man varbūt parādīt trenerim tieši, kad ar mani var rēķināties, ja es esmu vesels un gatavs palīdzēt. Jo Latvijas izlasē, mēs redzam, baigās problēmas ar point guardiem, kaut gan nezinu, no kurienes treneris dabūja Lasman, ka nebija neviens saspēles vadītājiem Čāls izvilk ar Beļģiem mums divas spēles. Ja? Tā kā tu vispār raksturot, tu jau no malas skaties Latvijas spēli, tu redzi tu sev vietu, kā viņi spēlē? Tā. Es domāju, ka jā, es domāju, ka es redzu, tas jau, kā es iepriekš minēju par to ātro basketbola stilu tieši, tas jau arī viens no Luka Banki tiem spēles stiliem ir, kad pie pirmās iespējas, ka ir brīvs metiens, tad treneris ļauj izmest, tā teikt, spēlē ātru basketbolu, daudz kustina bumbu, tā kā es domāju, ka jā. Nu, ar to es kopā patrenējies ar KP? Nu, pa vasarām tikai. Nē, nu tikai tā, bet komandā. Es paspēlēju kopā. Komandā, nē. Nu tik, cik kaut kādi varbūt tur pick-up 5-5, ka tur draugiem savācās. Bet tā nopietnā treniņa līmenī, izlašu līmenī neesmu vēl. Nē, tieši man sanās tas Covid iepriekš. Un vasarā man bija tā trauma. Nē, nu
Tu jau zini, kad, piemēram, spēle jau tā ir pirmais, piektais numurs un, nu, pēc būtības. Un kā tu redzi to sadarbību ar viņu? Tu tā vari nomodelēt? Kā tu vari? Es par to domāju arī iepriekš. Domāju, ka mēs ļoti labi sagaidām kopā. Viņš kā garais, kurš gan var ierolot iekšā, gan arī popu uztaisīt uz trīs punktu līnijas. Un viņam patīk arī, ka viņam lopos tā iedot bumu. Tā kā es domāju, tas ir atvieglos saspēlētājiem dzīve arī, kad garais var izdarīt visu trīs. Tā kā es domāju, ka noteikti būtu interesanti. Nu ko, Artur, vairāk tev nemocīšu. Galvenais, es dzirdēšu, ka tu dzīvs un vesels. Dzīvspriecīgs. Un es gatavs Latvijas izlasē palīdzēt izcīnīt kārtējās uzvaras. Nu, tagad jau kārtējās, nav jau tā pa vienam, nu jau kārtējās. Tad, ko Lietuvā runā par Latvijas un Lietuvas to izlašu līmenī? Tu esi kaut ko tā dzirdējis? Jā, nu tur bija tagad, kad Latvija netika Eurobasketā pēc tās mūsu izgāšanās, bet un Lietuva spēlēja, tad es tieši jau biju Lietuvā ar savu komandu, mēs skatījāmies visu kopā to Eiropas čempi. Un tad jau tur bija tādi... Mēģināju sālīt iebērt brūcē, ka kas tur ir, ko tu nevar neko teikt par Lietuvas izlases. Latviju vispār tur nav apmēram. Vien tagad es saku, un tagad rekur esam šeit, un te jau redzēs, kā tālāk būs. Bet nu visu laiku tā draudzīgā, tā kompetitīva vide, tā teikt, un tādā ziņā jau draudzīga, bet, protams, kad viens pret otru spēlē uz laukumu, tad ir tā tomēr pats man jāparāda tam Leitim, ka viņš ir, nu, ka es esmu labāks. Un Leitim tāpat tās pret Latviju arī ir, tā kā. Ok, nu kādi tev ir tuvākie plāni pašam, nu, izcīnīt Lietuvas čempionu titulu? Nu, ja godīgi, tad plāns tiešām ir tikt play-offos, jo, nu, nevieši ilgus gadus nav tikuši play-offos, un arī tagad jau esam sasnieguši tādu pašu uzvaru skaitu, kā viņiem bija pagājuši gadu pa visu sezonu, jau es domāju, ka mums laba sezona ir, un tas ir tāds personīgais, gan komandas, gan mans personīgais mērķis tikt ar komandu iekšā play-offos, un tā jau tālāk skatīties. Ok, Artur, paldies un novēl tev veiksmi izlases sastāvā un tad jau došu vien kaut kur uz sezonas beigās sazvanīsimies. Paldies, paldies noteikti. Lai laimīgi un čau. Dāj, čau.